Vai tiešām ir tā, ka ar T100XF signāla pastiprinātāju mēs varam atrast komunikāciju, kurā nedarbojās, vienkārši uzliekot viņu virs tās komunikācijas? Čau visiem! Šodien mēs parunāsim par EasyTex T100XF no Geomaxa signāla pastiprinātāju kopā ar kabeļu meklētāju. Tad, lūk, ja ikdienā principā var iztikt varbūt uzmērot tādas komunikācijas kā elektrības vadi, kas atrodas zem zemes, protams, jā, telekom vadus, varbūt arī var atrast optisko kabeli, izmantojot lūk šo lokatoru. Tad citreiz arī vajag atrast ūdens vadu, siltumtrases vai vadi vai kabeļi, kuri nedarbojas vai ir atslēgti uz šo brīdi. Tad nāk palīgā lūk šitā maza kastīte, ar kuru palīdzību mēs varam sameklēt, pastiprināt signālu un ar kabeļu meklētāju viņu atrast. Kastītē iekšā pašā atverot, ko mēs redzam uzreiz, mums ir uzreiz ir iespēja zemēm izmantot arī dažādas komunikācijas. Nāk uzreiz divi saucamie tie krokodīli, jā, ar kuru iespēju tad mēs pieslēdzam, lūk, šeit ir sānās ir ports, jā, ko mēs pieslēdzam iekšā, jā, un tad, ja jums ir atļauja vai jūs zināt, ka darboties, tad var saslēgt, lūk, zemēm kontūru un plus jūsu knaiblīti, jā, pie komunikācijas, kuriem nepieciešama. Tāpat arī šeit ir magnēts. Ar magnētu jūs varat tad pieslēgt pie savas komunikācijas, ja tas ir nepieciešams, lai, ja nevarat piestiprināt knaiblis. Tad iekšā ir 4 baterijas. Mēs redzam, viņi nāk uzreiz komplektā. Jā, lūk, tā viņi izskatās. Tagad izrausim ārā to stiprinājumu. Tā, pieskrūvēsim šeit. Šeit, protams, ir īsā pamācība, kā var izmantot šo kabeļu, kā var izmantot šo signāla pastiprinātāju. Un vēl ir tas labi, ka viņam ir tie priekšā zem roktura. Mēs varam redzēt ieslēgšanas pogu. Lūk, šādi viņš ieslēdzās tik vienkārši. Jā, es viņam tūlīt atslēgšu skaņu, lai viņi man tagad netraucē. Un šeit es varu mainīt arī frekvences, kuru man nepieciešama. Un, pieņemsim, ja jums tur vairākas komunikācijas atrodas jūsu objektā, jā, tad jūs pieslēdzat pie vienas un tad izvēlaties attiecīgu frekvenci šeit. Attiecīgu frekvenci kabeļu lokatorā ir iespēja izvēlēties. Un tādā veidā jūs atradīsiet savu komunikāciju, kā viņa iet, kur viņa pagrieziena vietas un arī var noteikt arī dziļumu, jā. Jo dziļumu nosaka ar lūk šo signāla pastiprinātāju. Kas vēl ir interesanti, es tagad atslēgšu atpakaļ skaņu, un ja mēs, pieņemsim, dzirdam šādu skaņu, tā ir 33 kHz, nospiedīsim, un tad mēs viennozīmīgi saprotam, kura frekvence mēs strādājam, lai turpmāk mēs varētu pieslēgt savam kabeļu lokatoram. Kas vēl te ir ļoti interesants un labs, tas, kas bija sākumā. Šeit augšā mēs redzam divas bultiņas. Tātad, ja jūs zināt, kur atrodas jūsu komunikācija, bet jums nav iespēja pie viņas pieslēgties, jā, nu tāda tā kā, pieņemsim, plastmasa trubas tur ir, vai betona kaut kādas komunikācijas, betona trubas, jā, tad jūs uzliekat tieši virzienā, kur atrodas jūsu komunikācija, uzliekat šo kasti. Šitās lietas mums nav vajadzīgas. Ieslēdzam 33 kHz. Un ar kabeļu meklētāju jūs varat atrast šo komunikāciju. Bet tuvāk pa 10 metriem nav ieteicams nākt pie kabeļu pastiprinātāja, tad viņš tur skanēs visur. Tā kā, lūk, šāda maza kastīte, jā, kura padara jūsu darbu krietni ātrāk, precīzāk un ieteicams viņu izmantot, protams, kad jūs meklējat komunikācijas vai pirms rakšanas darbiem. Jā, lai kaut kādu komunikāciju mēs varētu atrast, jo mēs ļoti labi zinām, ka nevienmēr topogrāfiskajā plānā parādās precīzi komunikācijas izvietojums. Bet, protams, ja jūs strādāsiet lūk ar šīm iekārtām, jūs uzlabosiet kvalitāti gan savam topogrāfiskam plānam, gan arī pasargāsiet no kabeļu pārāvumiem un kaut kādam citam avārijiem, kas var notikt rakšanas darbos. Tā kā lūk, nākošais video būs no mūsu darbnīcas, Edijs
pastrādās un parādīs, kā ar viņu var strādāt. Jā, tā kā gaidam, skatāmies tālāk, vienmēr neaizmirstam like, share, subscribe, rastat komentāros, ir jautājumi, droši uzdodiet, ir vēlme izmēģināt lūk šo komplektu jūsu objektā, droši zvanat, sarakstamies, sarunāsim, atbrauksim, izteigāsim. Paldies par jūsu uzmanību! Atā!